Re, viss ēters ir te! Bet ko mēs varam darīt, lai Latvijas otrā lielākā pilsēta un Latgale kā reģions neizraisītu izbrīnu pēc vēlēšanu rezultātiem, tajā vairāk justos lojalitāte valstī un arī Eiropas vērtībām? Šādu jautājumu Daugavpils iedzīvotājiem uzdod jauniete Vladislava Romanova. Nu, pat sociālos tīklos viņa publicēja savu pirmo dokumentālo filmu par Daugavpils krievvalodīgo vidi, propagandas sekām, karu Ukrainā, investīcijām, kas pilsētai iet secen. Daugavpils – iespēju vai nespēju pilsēta. Šāds nosaukums dots dokumentālajai filmai, kuras autora ir Vladislava Romanova. Jauniete dzimusi un augusi Daugavpilī, viņai ir žurnālistes izglītība, tagad strādā par radošo direktori reklāmas aģentūrā Rīgā. Cik ilgi var sludināt ideju, ka Padomju Savienībā bija labi? Vai ir nedaudz tāda bezizejas sajūta? Jā. Pirms neilga laika Twitterī palūdzu paturpināt frāzi – Daugavpils ir. Saņēma ļoti daudz un dažādas atbildes. Pilsēta, kurai šobrīd nevēlētos atrasties – Latvijas Kauna traips, Krievija, Mazā Maskava. Kritiski vērtē tik vienu situāciju un informāciju, kā arī būt pilsoniski aktīviem, dokumentālajā stāstā aicina biedrības cita Daugavpils pārstāvju un jaunieši. Viņi strādāja pie tā, lai pilsēta 2027. Gadā kļūtu par Eiropas kultūras galvaspilsētu tomēr neveiksmīgi. Šel этот рапорт, отчёт жюри, ну там такими открытыми фразами, как то, что мы Tad nāca žūrijas atskaita, un tur bija ļoti atklātas frāzes par to, ka esam tuvu Krievijai. Ļoti žēl, ka reģionos Eiropas tālākajā austrumu pierobežā cenšas pierādīt, ka tā ir daļa no Eiropas, bet atkal zaudē. Ir tāds joks Daugavpilī. Dzelzs priekškars nokrita ne paterniekos, pat ne buračkos, bet kaut kur aiz līvāniem. Dokumentālais stāsts ir aptuveni 40 minūtes garš, un tajā vēl iekļauti temati par karu Ukrainā, Latvijai nelojālu pašvaldības varu, Krievijas mediju propagandu, pārēj uz mācībām skolās tikai latviešu valodā un citas. Galvenais autoris un dalībnieku secinājums pievērst vērību tām un meklēt risinājumus, vajadzēja jau uzreiz atgūstot neatkarību, bet šobrīd svarīga sadarbība starp iedzīvotājiem un valsts institūcijām. Vienmēr var gribēt valsts atbalstu, vienmēr var gribēt uzmanību, bet ja mēs paši nedarīsim, ja mēs paši nekustināsim lietas un ja mēs paši neiesim uz priekšu un nemēģināsim veidot savu pilsētu citādāk, tad nekas nemainīsies. Diemžēl šobrīd, man liekas, tas ir diezgan neiespējami. Kāpēc, kamēr nesāks kaut ko darīt un neiejauksies iekšā, cilvēki, politiķi, kas dzīvo ārpus Daugavpils un ārpus reģiona vispār kā tāda. Daugavpils ir vispār tāda kontrastu pilsēta, tur, kur vieni dara un Un viņi ne no viena neko neprasa. Un tad ir tā otrā cilvēku kategorija, kas neko nedara. Es viņu saucu par tādiem bļāvējiem. Filmā savu attieksmi Vladislava Romanova pauš ar dažādu māksliniecisku elementu palīdzību, piemēram, titros komiski pierakstīts Krievijas prezidenta uzvārds. Tāpat viņa aicina pievērst lielāku vērību iedzīvotāju noskaņai un viedokļiem par ģeopolitiskajiem jautājumiem visā Latvijā. Tā saucamā vate. Tā nav tikai Daugavpils problēma, noteikti, diemžēl. Vienkārši Daugavpilē tas ir viss koncentrētāk, jo Daugavpilē ir lielāka krievvalodīgo vide. Dokumentālā filma Daugavpils iespēju vai nespēju pilsēta publicēta sociālo tīklu vietnē YouTube speciāli tam izveidotā lapā, un diennakts laikā tās skatījumu skaits sasniedzis aptuveni 3000. Filmas izveidēja sponsoru nav, tā ir jaunietes un viņas līdzcilvēku pašas iniciatīva. Ausmas Prukta Kozule, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija.